Ilgus gadus Ķekavas pagasta dolas tautas nams stāvēja tukšs un pamests. Tagad senā ēka iegūs jaunu iespēju. Tajā mājvietu raduši nevien senie īpašnieki dolas saviesīgā biedrība, bet arī turismu informācijas centrs, bibliotēka un muzejs. Nama vēsture ir sena un raiba kā dzeņa vēders. Tas piedzīvojis gan uzplaukumu, gan norietu un spējis sagaidīt gādīgu saimnieku spēcīgo plecu. Tā šis nams, kas kopš 1911. Gada oktobra, kad tika iesvētīts ar savu otrā stāva kultūras vajadzībām domātajām telpām, šādi darbojās līdz 1915. Gadam. Pēc Pirmā pasaules kara dolas saviesīgā biedrība savu darbību vairs neatjaunoja. Nams, kā jau šādos juku laikos mēdz būt, nonāca privatizācijā, pašvaldībā tiesāja pagasta sabiedrības vajadzībām. Un laikā no 1925. Gada līdz 40. Gadam nams darbojās kā dolas tautas nams. Kādēļ dolas? Tādēļ, ka tolaik tas bija vienots dolas pagasts, kurā bija atsevišķas vēsturiski izveidojušās sastāvdaļas. Dolas pagasts, Ķekavas pagasts, Bērzmenes pagasts, Pulkarnes pagasts, kas 19. Gadsimta sākumā tika apvienoti. Nams ir pārbūvēts jau vairākas reizes. Pēc otrā pasaules kara šeit iekārtojot telpas veikaliem un vēl dažādas citas arī notika pārbūve. Tai laikā arī pēc otrā pasaules kara iznīcināta stadula, kas vēl funkcionēja laikā starp diviem kariem, gan baznīcēniem, kur nolikt pajūgus, gan arī tautas nama pasākumu apmeklētājiem. Tāpat arī tajā laikā saglabājās skroga kā ceļinieku naktsmītnes funkcijas, jo bija arī aizskatuvē divas telpas ceļiniekiem. Nu, tātad, kā jau teicu, pēc otrā pasaules kara stadula netika nojaukta. Nu, būtu ļoti interesanti, ja nams būtu renovēts ar šādu stadulu, tas būtu tiešām īsts Ķekavas vēsturiskais centrs. Šis Ķekavas vēsturiskais centrs bija strīdus objekts arī jau šajā atjaunotajā Latvijas laikā, kad nu, tā kā viņš laikam pēkšņi visiem kļuva vajadzīgs. Nu, vēsture atkārtojas, tā kā es teicu par 20. Gadu, uzņēmēju iniciatīvu noprivatizēt namu uzņēmēju darbībai, nu, tas pats notika arī 90. Gados. Vēsture atkārtojas arī tāpat, kā, teiksim, pie baznīcas, Haberlenda baznīcai, pēc vairākās simt gadu funkcionēšanas piebūvējušo daļu ar torni, līdz ar to daudz ko no Haberlenda. Vairs nevaram šodien redzēt baznīcas veidolā. Nu, tāpat ir noticis arī šo namu vēsture atkārtojas. Tas ir nams, ko Ķekavas iedzīvotāji kopā ar dolas saviesīgo biedrību, tomēr, nu, es negribētu lietot šo vārdu atkaroja, bet nu, visādā ziņā viņi pasargāja. Un viņi bija tie, kas saviem deputātiem lūdza, nu, un arī pieprasīja to atjaunot. Un tagad tas kopā ir paveikts. Dolas saviesīgā biedrība kopā ar Ķekavas pašvaldību to ir paveikuši. Ir renovējuši šo namu, ir veikuši piebūvi, un līdz ar to dolas tautas nams ar šodien sāk, ir atvērts savus durvis un sāk savu dzīvi. Tomēr neraugoties uz to, ka ēku vairs nav autentiski savam senajam priekštecim, senākušie ķekavieši ir apmierināti. Īpaši gandrīt ir bibliotekas ļaudis, kam tagad pirmo reizi būs iespēja piedāvāt arī lasītavu un bērnu stūrīti. Atklāšanas pasākumam par godu bibliotekārs pirmo reizi mēģināja apmeklētājus priecēt ar gleznu izstādi. Šobrīd mums telpas ir sava atsevišķa lasītava, un tur mēs esam iecerējuši rīkot tikšanos. Pirms tam mēs mēģināsim veikt arī lasītāju aptauju. Var teikt, ka mums ir pirmais pasākums tāds, kas līdz šim nav bijis, tā ir, mums ir izstāde. Mēs esam ierīkojuši izstādi, mākslinieces Zigrīdas Cīrulas darbiņi ir apskatāmi. Šobrīd tas ir kaut kas jauns, nebijis līdz šim. Tas mums tāda pirmā pieredze ir. Nu, un tā kā pārāk daudz šobrīd visu to pasākumu, apmēram pēc kādas nedēļas, mēs arī gribam mākslinieci uzaicināt ciemos pie sevis. Jā. Cik tad jums šobrīd ir apmēram to lasītāju? Lasītāju ir pār par 500. Droši vien, ka viņi skaits, es tā domāju, ka šobrīd lasītāju skaits augsts, jo pirmkārt ir interesi par šo ēku, un tas ir kaut kas jauns nebijis, un šajā pusē, un teiksim tādā vēsturiskajā Ķekavas nu, kultūras centra vietā biblioteka ir šobrīd. Visādā ziņā mēs Ķekavas pašvaldība ir restaurējusi ļoti skaistu zāli šajā dolas tautas namā, un šī zāle
Vakar es ļoti daudz dzirdēju par vecām, par bijušajām ballēm, par ļoti daudziem koncertiem, un visādā ziņā mums ir priekšā vēl vasara, lai mēs tā kā apdomātu, kā mēs rudenī varbūt tad arī sāktu domāt tieši, nu, kāda tad būs šī zāles vieta Ķekavas kultūrā. Pēc atkal atdzimšanas Dules saviesīgā biedrība Tautas nam nodeva Ķekavas pagasta pašvaldības pārvaldīšanā.